skatoties uz savu darbu kultūras ministrijā, man jāsacīja, ka es esmu bijusi priekšzīmīga kultūras ministra, jo es esmu pildījusi visus Latvijas valdības deklarācijā nostraustos uzdevumus un neizdarītie darbi tikai tie, kas būtu bijuši darāmi nākošajā gadā. Man ir vairāk projekti, par kuriem es esmu īpaši gandarīta, un tos arī minēšu. Pirmām kārtām mēs šogad pabeigsim Latvijas Nacionālo biblioteku. Grūts, sarežģīts projekts. Esam uzsākuši ļoti nopietni arī bibliotekas satura veidošanu, un es novēlu Latvijas Nacionālajai bibliotekai skaisti atklāt, efektīvi pārvākties un dot to saturu, ko Latvijas cilvēki ir nopelnījuši Latvijas Nacionālajā bibliotekā. Latvijas Nacionālam kultūras centram un komandai liels paldies par dziesmu svētku sarīkošanu. Mēs bijām vienota komanda, mēs strādājām plec pie pleca, un šie bija atzīti vieni no visskaistākajiem dziesmu svētkiem, un mēs noturējām līniju, ka nekas ārkārtējs nenotika, un cilvēki bija priecīgi. Tas bija mūsu milzīgs kopdarbs. Īpaši gandarības man ir, ka no sākuma varbūt kultūras profesionāli tā kā nesaprata mani ideju, bet mēs vienojāmies un šobrīd, jo mēs esam gandarīti par kopīgo darbu, 15 kultūras nozares kopā radīts. Jauns kultūra politikas dokuments, radošā Latvija, tas ir Nacionālā attīstības plāna spogulis. Mēs kopā strādājām pie tā, ka Latvijas Nacionālajā attīstības plānā 7 gados kultūrai iezīmētu 235 miljonus latu. Tur ir iezīmēta jaunā koncertzāle, tur ir iezīmēts laikmatīgās mākslas muzejs, un tur ir iezīmēts arī stadions, kas būs Latvijas 100 gadu deju. Stadions. Es zinu, ka mēs esam daudz diskutējuši par dažādām idejām, par dažādiem piegājieniem kultūrai, un katru pirmdienu šajā zālē nāk kopā kultūras alians. Tas ir kultūras alians. Tie ir cilvēki, kas strādā kultūrā katru dienu, tas ir kultūras kapitāla sabiedrība vadītāji, tas ir biedrības laikmetīgai kultūrai, tas ir radošo savienību padomu un radošās savienības. Mēs izdiskutējam jautājumus un tad nākam kopā, lai rastu risinājumus, un tieši šajās diskusijās mums ir izdevies kopā piesaistīt nozarē ļoti nozīmīgu finansējumu, kāds nav piesaistīts ļoti sen, pēc krīzes apstākļos. Tas gandarījums ir par to, ka mēs vairs nerunājam dodiet kultūrai 10% vairāk vai 20%. Mēs skaidri zinām, kas kultūrai nepieciešams, mēs skaidri zinām, ko mēs sasniegsim, un atbilstošs finansējums ir piesaistīts. Es pateicos visiem, kuri atbalstīja mani šajās divās nedēļās, gan laiks kultūrai, gan 3 augstskolas, gan operas darbinieki, gan parodbiedrībām, gan atsevišķi un neskaitām kultūras cilvēku, kur rakstīja man izziņas, vēstules, nāca klāt uz ielas un zvanīja. Un man pat tiešām ļoti izbrīna, ka premjers redz dažu ļoti agresīvi noskaņotu kultūras cilvēku diskusijas medijos, bet neredz un negrib redzēt profesionālu cilvēku kopdarbu pusotra gada garumā. Tas ir man nesaprotami, un es tiešām gribētu dzirdēt vairāk šos argumentus, kāpēc tas ir tā. Es saprotu, ka es esmu bijusi ļoti drosmīga, pārcētot Gordiju Mezglu operā, un es lepojos ar to. Es esmu pirmā ministra, kura to ir izdarījusi. Šis ir neatgriezenisks process, un jaunajai valdei būs ļoti nopietnas darbs gan pie operas attīstības, gan arī pie analīzes. Tuvākā laikā tiks uzsākt finanšu un juridiskie auditi, un es vakar savā sarunās ar premjeru norādīju argumentus, kāpēc es rīkojos tieši šādu
Un visus šos argumentus esmu nosūtījusi tiesību sargājušām organizācijām, un man ir nesaprotams, kāpēc premjeris, zinot to visu, ir rēģējis tieši tā. Paldies!